Dānijas pārstāvis. Prasta mači tevīs, Kristaps Dārgais. What three? No Francijas. Yeah. Kristaps Dārgais vakar izteicās. Šogad mēģinās kreis Renārs Bulduris. Dārgais Renārs Bulduris. That's still the start of a come. These guys can compete this year. Blakus līdzās mums arī esti. Doties panašķoties uzēst kaut ko gadu. Blakus līdzās mums. Tribīna skaistākais elements, to skaistāko un tie, kas varbūt... Un to lēnām, lēnām. Tivos 50 tādi. Ieresto sāk savu 9. tūri un es vienāk Zeltiņš. Kā jau tas ieras? Zeltiņš, kā jau tas ieras? Elkoni, Elkoni! Ar visu noslēgs mūsu... Ar visu noslēgs mūsu valdā, mūsu... Jādā, mūsu amatvīsi. Ir tagad. Finālā arī divi danki un finālā vērtēs. Gana. Go for the... In the set. Trīs punkti medēļu konkurs. Smit et cetras basketbola spēle. 24 sekundi, 24 stundu. Varētu būt nedaudz iesildīties un visi kopā. Decibels skaļāk! Viss briest krāstumā. Tādās tas ierasts ar slam dāvus. Piecēs jau pavisam, pavisam drīm. Jums priekšā gandāli. Būs pietiekam aktīviem atbalstīt gan. Kieti vienas šī plīckas un mēģinās. Pēc ir to Renārs. Gados! Ui, labi, labi. Un tu aplaus. Līns, kas otrais. Iešķiet Līns, kas vēl viens beidnājums. Ļoti labs. Dunks, kad ir minus pats. Atbalstam Gediminu šit līdz, kas vēl bez beidnājums. Oli! Ļoti labs. Dunks, Gediminu spats. Uzvalkās no Dunka. Good job, Gediminas. Trešais beidnājums! Gediminu šit līdz, kas šodas Henrijs. Iztekot laikam. Atzīmes! 9, 10, 4 devītnieki, 1 desnieks, Joel Henry, pirmais dunks. Ar pirmo caur kājām! Kristaps Dārgais parāds kādā formā viņš ir un viņš rasa vašu formā, ko veidojas Kristians Brekter. Un kādā formā? 10, 9 un 10! Jātrs!
Arī ar pirmo un 9-9-10. Mums ļoti labs sacījums. Skopien dāks from Gadamīra Žitlīnskas. N! Labi! Aiziet un viss nostājās pretī gaidācījums. Desmit! Labākais rezultāts šodien. Jā, ir skaidrs, Gadamīns nodrošinājas. Izdodas tāks. Pietur, grabos. 9-9-10. This is nice. Labs finish! Un desmit! 9-9. Un desmit! Vēl viens desmitnieks! To labās uz kreiso, uzreiz! Desmit, deviņi! Viens no labāk! Nodot tālāk pusfinālistiem Luks Motri! Īstevies dāks pārlēdz nošas stilīs! Domīgs citāt! Deviņi, un 8, 4-9, 1-8. Stāv, gājs! Rizlāps, dārgājs. Op! Visi, bet neko darīt, visiem atsāk vienā kritam dārgājs! Un tālāk kā viņa zemes un Piotrs Gabrovskis! This is I'm talking about! You know some... Skaists finish un 9-9! Vēl viens ekstra tanks, Luks!
Ristavs Dārgais! Ristavs Dārgais, Latvijā! Re, kur arī ir? 9, 9, 9, 9 un 9! Bravo! Laiks joprojām nav aizgājis. Bet šī dāka var laist. Aiziet! Ali! Pāri! Gediminis ir līdz tas 10, 9, 10, 9 un 10! Tikai bankeri, taps skaidrs! Kāds iespaidīgs? Jā, talam būs! Aiziet! Cīnītos par galveno balvu un... Austin, you ready? Tālšāvien iesāk video 30 metriem konkursu. No pirmās pozīcijas pagaidām vien... Come here.
preachers don't. I need to be weak and my girl might blow, but we gon' be alright. Šo ma pārmetienu izpildītāju ar savu jau labākajām pozīcijām. Mārk, gatavs? Vidējā. 15 sekundes. Karls Kārlis. Kā veiksies Arturam? 3, 2, 1, aidām. Kā veiksies Arturam? 3, 2, 1, aidām. 9. 15. 15. 2 punktu vērtā bumba. Super! Un noslēdzam priekš, un noslēdzam priekš sakoldē. Būs gatavs, bet jāstartē būs. 3, 1, un pabeidz. Priešlicīgs, mēs tūlēt savāko visu kopā. Patiesībā 6 dalībnieki. Edgars Jermano, 16, un 1, un 10. 11 punkti pēdējā pozīcija. 10 sekundes.